Šodien norisināsies ikgadējā sabiedrisko mediju konference Latvijas sabiedriskie mediji un sabiedrība 2024. Ieklausīties, ieraudzīt, izprast. Sabiedrisko mediju profesionāļi un nozares eksperti diskutēs par vienotā sabiedriskā mediju veidošanu, kā arī tiks pasniegta Latvijas sabiedrisko mediju profesionālās ētikas balva. Un turpmākajās minūtēs mums uz interviju pievienojas sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomas priekšsēdētājs Jānis Siksnis un sabiedrisko mediju ombuds Edmunds Absalons. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Konferences viens no svarīgākajiem jautājumiem, protams, šogad ir vienota Latvijas sabiedriskā mediju veidošana. Jāni, kā norit sagatavošanās šim notikumam nākamā gada janvārī? Jā, labrīt. Tā tieši tā šogad tas centrālais sabiedrisko mediju politikas jautājums, teiksim tā, konferencē, protams, ir gatavošanās apvienošanai un arī pati apvienošanās mērķi, uzdevumi vairāk ar fokusu uz to, kas tieši paredzēts pirmajā gadā jaunajā uzņēmumā. Ja par gatavošanos, tad paldies, viss noteikti pēc plāna, visas darbības, kas mums bija paredzētas, tās arī notiek šobrīd. Protams, pats svarīgākais process ir konkurss uz jaunā uzņēmuma valdi. Arī tur viss norit kā paredzēts. Jauno vadību ir plānots, konkursam ir jānoslēdzās līdz oktobra beigām, tā kā viss norit kā paredzēts. Kādi ir tie mērķi un uzdevumi, kas vienotiem medijiem būs jāsasniedz pirmajā gadā? Pirmajā gadā, protams, ir izveidot, sākumā ir nodrošināt mums, un tas ir vairāk šā gada uzdevums, nodrošināt visu sagatavošanos, lai nekas kā vienkārši izskoties neapstātos tajā brīdī, kad ir vienots juridisks uzņēmums. Tas nozīmē, ka ir jānodrošina, lai tā saucamās kritiskās funkcijas tiek salāgotas, bet, protams, ka pirmajā gadā jaunajai valdei būs, pirmkārt jau jāizveido tās kopīgās administratīvās struktūras, kas ir lietvedība, grāmatvedība, juridiskās lietas. Bet droši vien pats svarīgākais būs līdz pirmā gada pusē, pirmajos 5-6 mēnešos izstrādāt nākamā darbības perioda stratēģiju. Un tur būs ļoti daudz jautājumu jāparedz par to, kā tad tiešām strādās vienotais medijas, kā noritēs tā plānotā satura sinerģija, lai vienotais uzņēmums dotu tos gaidītos rezultātus, lai mums būtu vairāk kvalitatīva satura ar koncentrētākiem resursiem, lai tas būtu efektīvāks process. Tā kā, nākamais gads būs tas tiešām reālais apvienošanas gads un pirmie soļi, lai veidot jau jaunu uzņēmumu ar vienotu atalgojumu sistēmu, kas būtu jau pamats tālāk jau veidot tādas jaunās struktūras. Edmund, jūs šīs dienas konferencē prezentēsiet jaunāko pētījumu par Latvijas auditorijas uzticēšanos sabiedriskajiem medijiem. Kādas tās būtiskākās atziņas var iezīmēt? Tā viena atziņa, par kuru mēs šodien runāsim, ir par to, ka uzticēšanās jautājumam ir divas puses. Tā viena puse ir tā, ko sauc teorijā par situatīvu uzticēšanos, ka tajā brīdī, kad auditorija patērē mediju, viņi skatās uz noteiktiem faktoriem, vai nevar uzticēties tam, ko medijas saka, tam, ko medijas dara, un pats svarīgākais, tam, ko medijas vēlas panākt. Ja? Un ja šie signāli ir acīm redzami, tad ir viss kārtībā. Cilvēks saka, jā, es uzticos tam, ko es dzirdu. Bet blakus ir tas otrs, daudz svarīgākais jautājums. Un tas ir jautājums par sistēmisku uzticēšanos, jeb uzticēšanos sabiedriskajām medijām kā sociālam institūtam. Un būtībā šeit ir jautājums par uzticēšanās tradīciju. Ja? Mani vecvecāki skatījās panorāmu un uzticējās tam, ko viņi tur redzēja, mani vecāki, un arī es pēc tradīcijas turpinu uzticēties sabiedriskajām medijām. Un šī tas sistēmiskā uzticēšanās, viņa ir tas fons, kurā balstās tā konkrētā situatīvā uzticēšanās. Un tāpēc ir ļoti svarīgi visu laiku šo fonu uzturēt spēkā. Ja? Un ja mēs redzam kaut kādus uzbrukumus sabiedriskajiem medijiem, lai mazinātu uzticēšanos viņiem, tad pamatā jau tie uzbrukumi ir tieši šeit sistēmiskajai pusē. Ja? Izmantojot, protams, iespējams tās kļūdas, kas tiek pieļautas tajās situatīvajos gadījumos. Kas ir tie ietekmējošie faktori, lai sabiedrība uzticētos medijiem sabiedriskiem? Kā jau es pieminēju, tas svarīgākais ir saprast mediju motīvus. Ja? Ne tikai to, ko medijas saka, bet arī saprast to, kāpēc viņš to saka un kādēļ viņš to saka. Ja? Un šeit ir ļoti kritisks ir tas jautājums, ko sauc par mediju pratību. Un mediju pratībai atkal ir viens būtisks aspekts, kuru būtībā var
uzlabot tikai pats mēdijs. Un tas ir tas aspekts, cik lielā mērā auditorija izprot, kas ir sabiedriskā mēdija mērķi, kas ir sabiedriskā mēdija uzdevumi, ko mēdijs dara, kāpēc viņš to dara tieši tā, kā viņš to dara. Un šeit es ar lielām cerībām skatos uz pašu sabiedrisko mēdiju tieši tajā virzienā, kā attīstīt šo te auditorijas izpratni par sabiedrisko mediju. Ja? Un to var izdarīt tikai pats medijs. Vai un kā mediju un žurnālistu rīcība šogad ir, vairojas auditorijas uzticēšanos? Nu jā, man nesen uzdeva jautājumu, kāda tad ir tā situācija ar uzticēšanos? Es saku, nu, ja man būtu jāliek atzīme, es teiktu, gandrīz labi. Ja. Gandrīz labi, ja. Jo aptaujas liecina, ka, nu, vairāk kā 50% saka, mēs uzticamies sabiedriskam medijam un mazāk kā 50% saka, nevienmēr, vai arī ir tādi, kas saka, nekad mēs neuzticamies. Tā kā ja salīdzinoši skatās, tā uzticēšanās sabiedriskajam medijam ir ja salīdzina to ar piemēram valsts pārvaldes institūcijām dažām labām, ja, tad tā situācija ir gandrīz labi. Ja? Un, protams, šajā gadā bija atsevišķi spilgti notikumi sabiedriskajos medijos, kas izraisīja diezgan plašu rezonansu. Un par dažiem no šiem notikumiem mēs šodien arī konferencē veidosim sarunu tieši šajā te aspektā. Kā tad auditorija uz to norēģēja? Vai tas veicināja, vai tas traucēja tam uzticēšanās fenomenam? Bet atkal, cilvēki spēja pieņemt, piemēram, to, ka sabiedriskais medijs pauž atšķirīgu viedokli, nekā tas ir viņu viedoklis, tad, ja viņi saprot, kāpēc sabiedriskais medijs to dara. Un atkal mēs esam pie tās mediju pratības atpakaļ. Šodien arī tiks pasniegt Latvijas sabiedrisko mediju profesionālās ētikas balva, cik grūti žūrijai bija izvēlēties. Tas ir jautājums man. Jā. Es biju žūrijas vadītājs, un es teikšu, bija ļoti grūti. Bija ļoti grūti, tāpēc, ka tie nominanti, kas tika iesniegti no Latvijas Radio, no Latvijas Televīzijas, no LSMLV, tie iesniegtie darbi bija izcili. Un mūsu uzdevums bija, tas grūtais uzdevums, izvēlēties starp labu un vēl labāko. Un ja man šita, ka tas process būs vienkārši un ātrs, tad īstenībā mums bija ļoti, dažos jautājumos mums bija ļoti grūti nonākt pie konsensa, bet tā labā ziņa bija tā, ka ļoti bieži tie, kas aizstāvēja vienu pretendentu, savu aizstāvības runu, beidz ar vārdiem, bet man nebūtu nekādas pretenzijas, ja to balvu saņemt arī otrs. Ja? Bet par to tad arī konferences noslēgumā jūs redzēsiet, kas tad ir tie balvu saņēmēji. Jā, kad balvas būs sadalītas, Jāna, protams, aktuāls jautājums būs par nākamā gada finansējumu un tā pieauguma ierobežojumu patiesībā. Kā tas skars un atalgojumu, protams, darbiniekiem arī nākamā gada kopējos plānus? Šajā ziņā mums, nu, laikam jāsaka, paldies Dievam, nekādu jaunumu nav, jo mūsu lielā cīņa par finansēšanas modeli, nu, tas iepriekšējais rauns, teiksim, tā šajā cīņā bija pagājušajā gadā, kad mēs panācām, nu, tādu ļoti tomēr nozīmīgu lietu, ka pagājušajā gadā tika pieņemts lēmums par sabiedriskā mediju finansēšanu un finansējumu pieaugumu nākamajiem 3 gadiem. Tas nozīmē 24., 25. un 26. gadam. Līdz ar to mums jau pagājušajā gadā bija paredzēts 5 miljonu pieaugums katru gadu, un šajā ziņā nekas nav mainījies. Mēs arī šajā gadā neko papildus neprasījām, kā jau arī pagājušajā gadā teicām. Tā kā šajā ziņā mums ir stabilitāte, kas ir bijusi ļoti svarīga, bet protams, ka pats tas finansēšanas modelis jaunais vēl nav ieviests, par to mēs vēl diskutēsim. Sabiedrībā, protams, plaša rezonance izsauc jautājumus par topošu apvienotā sabiedriskā medija valdes locekļu algām. Ir iespēja tās pārskatīt? Mēs šobrīd konkursu, kā jau es teicu, norit kā paredzēts pēc tiem noteikumiem, pēc kādiem tas tika izsludināts šā gada jūlijā. Mēs, protams, zinām, jā, ka ir sākusies diskusija Saeimā par prezidenta ierosinātiem grozījumiem, kas pēc būtības paredz, ka šis atalgojums varētu tikt samazināties. Ja tas tiek pieņemts tādā veidā par apmēram 15%, bet nu, šobrīd šādas vēl izmaiņas nav stājušās spēkā. Skatīsimies, ar ko beigsies šī diskusija. Protams, ja tiks pieņemts kāds lēmums, kas uz mums attiecās, tad, protams, mēs to ievērosim. Ir arī kāds pozitīvs spiediens šajā kopējā jautājumā?
Nē, nekādu, ja ir runa par konkursu, tad, nu, protams, visa šī diskusija par konkursu un tādu sākotnējais uzsvars tieši uz sabiedriskā mediju konkursu un uz algām, kas tika uzskatītas par neadekvātām, lai gan mums nekādā ziņā nav pamats to tā domāt. Tas, protams, nav patīkams fons, teiksim tā, un tas kaut kādā ziņā ietekmē, bet, paldies Dievam, nu, neviens no kandidātiem nav atteicies šobrīd, un cerams, ka tāds arī paliks. Bet, ja runa par kaut kādu citu politisko spiedienu, tad, protams, nē, nav nekādu tādu, kas gribētu kaut ko ietekmēt par labu kādam. Un kā arī kandidātu atlases valdes locekļu amatiem, es saprotu, pirmā kārta noslēgusies, turpinās otrā kārta. Jā, tagad ir sākušās otrās kārtas intervijas, bet vēl ir trešā kārta, tā kā es teicu, konkurss beigsies oktobra beigās. Uz trešo kārtu tiks cik kandidāti, cik pretendenti? Tur, manuprāt, līdz trīs labākajiem uz katru no pozīcijām. Tā kā ir piecas mūsu pozīcijas, tur varētu līdz 15 kandidātiem. Bet kādi cilvēki pieteikušies spēcīgi kandidāti? Ir spēcīgi. Es jau teicu to pašā sākumā, ka tiešām ir tik spēcīgi, kā nekad nav bijis. Un tas ir ļoti patīkami to redzēt, jo šis tiešām būs ārkārtīgi svarīgs un ļoti sarežģīts uzdevums visu veidot šo uzņēmumu. Tur tiešām ir vajadzīgi labākie, kas to darīs. Sekosim līdz, bet tikmēr ik viens interesants šīs dienas konferencē, protams, varēs sekos līdz arī tiešaistē. Apple P Facebook kontā, arī Ombud Facebook kontā, Latvijas televīzijas, Latvijas radio Facebook kontos un arī lsm.lv. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.